Re, viss ēters ir te! Šodien ir 1. septembris, un tieši septembris ir mēnesis, kad valsts policija pievērsīs pastiprinātu uzmanību satiksmes drošībai. Un šobrīd mēs sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi, un viņa ir gatava vēstīt plašāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt, tik tiešām 1. septembris klāt, un skolēni uzsāk jauno mācību gadu. Un līdz ar to arī kļūst par krietni vien aktīvākiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Bet par to ceļu satiksmes drošību vairāk varēs pastāstīt mans šī rīta viesis, Juris Jančevskis, valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks. Labrīt. Ja šorīt vēl daudz vecāki savus bērnus pavadīs uz skolu uz 1. septembri, tad no rītdienas liela daļa bērnu šo te ceļu mēros jau paši, kādus drošības noteikumus vajadzētu vēl pārunāt vecākiem ar saviem bērniem, lai uzsākot jauno mācību gadu varētu justies droši un pārliecināti atrodoties un piedaloties ceļu satiksmē. Jā, droši, ka arī pašiem vecākiem vajadzētu atkārtot noteikumus, jo daudz arī turpinās savas acis vest cauri gadus mācību iestādēm, tāpēc arī jāizvēlās gan drošāks maršruts, jāatkārto pašiem šie drošības visi elementi, tai skaitā braucot jālieto drošības jostas un nav jālieto tālrunis. Savukārt tie skolnieki, kas paši dodas uz skolu, protams, jāatkārto ne tikai kā jāuzvedās sabiedriskajā transportā, iekāpjot tajā, izkāpjot no tā, tā arī jāatkārto par visu drošību, šķērsojot gājēju pārejas, un kā arī jāatkārto drošība tiem ceļu satiksmes dalībniekiem, kuri skolu dosies izmanto gan velosipēdus, gan elektroskrējumus. Tieši par elektroskrējumu un arī velosipēdu vadītājiem, viņu ātrums ir krietni vien ātrāks, kas jāņem vērā viņiem un, protams, arī autovadītājiem. Jebkurā gadījumā tie, kas izmanto šos te mobilitātes rīkus, viņiem ir jāizvēlās drošātrums. Ja viņi pārvietojās pa ietvēmai gājēju ceļiņiem, tad viņiem gājējus nedrīkst traucēt. Ātrumam ir jābūt atbilstošam un gājējiem šajā gadījumā prioritāte. Tas pats arī attiecās uz tiem brīžiem, kad viņi šērso brauktuvis pa gājēju pārējām. Tad, protams, ir jāpārliecinās par transporta līdzekļiem un to attālumu, kad tie tuvojās gājēju pārējām. Pie mācību iestādēm jau kādu laiku ir manāmas ceļazīmes, kas ir jāņem vērā autovadītājiem, tātad par samazinātu ātrumu. Kas vēl jāņem vērā atrodoties mācību iestāžu tuvumā tieši autovadītājiem? Katrā ziņā šis ātruma režīms jāievēro noteikti. Tāpat arī aicinātu vecākus pie skolām neradīt šīs savstarpējās konflikta situācijas ar citiem vecākiem, kas nereti ir. Un, protams, tāpēc arī mēs gan šodien, gan arī visu septembrā mēnesi strādāsim ikdienā vairāk tieši mācību iestāžu tūmā un pie pašām mācību iestādēm. Tāpat arī apzinīgākie vadītāji tiks pie veicināšanas balvām un, protams, tiem, kuriem gadīsies kaut ko neievērot, tiks pie informatīva rakstura bukletēm. Vēl runājot par jauno mācību gadu un to uzsākšanu, nu kas ir tās lietas, kuras mēs tomēr varbūt aizmirstam ar tiem bērniem pārunāt un kuri būtu tie operatīvo dienestu tālruņa numuri, kuri bērniem būtu obligāti jāzina? Protams, tie ir 110, kopējs tālrunis, par kuru var ziņot nelaimes gadījumā un tālāk jau operators novirzīs uz pareizo adresātu, kur izstāstīt savu bēdu un paklausīties, kā viņam tālāk rīkoties. Kāds būtu jūsu novēlējums skolēniem un arī viņu vecākiem, protams, arī autovadītājiem, uzsākot 1. septembri jauno mācību gadu, bet tas noteikti varētu būt attiecināms arī uz ikdienu? Protams, drošu satiksmi ceļā uz skolu, cienīt citus dalībniekus un ievērot noteikumus, un lai visiem ir veiksmīgs mācību gads. Paldies par šī rīta sarunu. Tātad 1. septembris skolēni uzsāk jaunās mācību gaitas. Līdz ar to jārēķinās autovadītājiem, ka viņi būs arī krietni vien aktīvāki ceļu satiksmes dalībnieki.